Un daudz plašākas bija budžeta pieņemšanas debatas Saeimā. Vairāk stundu laikā deputāti budžetu gan kritizēja, gan slavēja, netaupot arī pat dzēlīgai piezīmē politiskiem konkurentiem. Un lūk īsi ieskats šodienas daudzu stundu ilgajās debatēs, kas aizvien turpinās. Pa diedziņam un nabagam arī džemperīts sanāks. Vai nav tā, ka pa visiem šiem gadiem jūs esat mazliet noguruši? Kur ir palicis tas jaunā laika ideālisms? Kur ir palikusi vecās vienotības cīņas spars? Jo jūs katrs šķiet esat sevi pārliecinājuši ar šo mantru. Reformēsim, tad finansēsim. Bet cilvēki mirst, cilvēki emigrē un cilvēki neciena šo valsti. Šobrīd iztrūkums ir gana liels. Un šīm vajadzībām, pa kurām mēs te kolēģi runājam, diemžēl avotu neviens nenorāda. Jūs vienkārši spītīgi atsakieties, skatīties šeit kā avotu. Veselība ir tādā īpašā kategorijā. Tā ir tāda prioritāte, ko piemin katrā no runām. Arī šeit Saeimas sēdē valdības pārstāvi piemin to, cik svarīgi ir veselības aprūpe un vairāk aspekti. Tā ir arī tāda kategorija, kurā visu laiku runās tiek solīts būtiski palielināt finansējumu un kārtot citas jautājumas. Nu nevar ministrei, kur ir strādājis. Šeit mums ir 3 vai 4 ministri sievietes. Šodien sieviešu diena ir smags darbs ministru, kas ir uzņēmušās veikt pirmo reizi šo darbu. Nu, un, ziniet, uzreiz iedot sievietei knockdown. Izskatās, ka mēs grasamies vienkārši kārto reizi apēst vienkārši kaudzi ar nautas paši, neatcerēt neko tautai.